Āfrikas cūku mēru uzliesmojuma dēļ Gulbenes novada saimniecībā Rubeņa šodien likvidēta 101 cūka. Apmēram 10 no tām bija smagi slimas vai jau mirušas. Slimība kopš tās atklāšanas acīm redzam izplatījās, tā notikušo vērtē pārtikas un veterinārajā dienestā. Meža cūku populācijai atjaunojoties, Āfrikas cūku mērs atgriežas tajās vietās, kur tas jau vienreiz radīs postu. Turpina Dinija Meļānova. Šo saimniecību Āfrikas cūku mēris skāris jau otro reizi. Pārtikas un veterinārajā dienestā stāsta, Latvijā šobrīd izplatās jau nākamais slimības vilnis. Kopumā varētu teikt, ja mēs skatāmies uz iepriekšējo 9 gadus ilgo Āfrikas cūku mēru vēsturi Latvijā, tad vasarī tas periods, kad arī mājas cūkām vislielākais risks ir. Nu, diemžēl šīs gads arī nav izņēmums. Biodrošības pasākumu pārkāpumi šajā saimniecībā nav konstatēti, taču pietiek ar mazāko kļūdu, piemēram, autoriepu nenodezinficēšanu. Pārsteidz tas apstākļus, ka zaudēja modrību, pieredzi jau bija ar šo te, bet pa cik te meža cūku diezgan daudz ganās, ļoti ganās, ir arī tādas reizes bijušas, kad es gaidu, kamēr ceļam pāri pārskries, kāds pulciņš, mammas ar sivēniem. Apkārtnē ir vēl dažas citas mājas cūku novietnes, bet tās ir nelielas, pašpatēriņam turot līdz 10 cūkām. Taču maza vai liela Āfrikas cūku mēra konstatēšana jebkurā saimniecībā ir nelēme, uzsver cūku audzētāju asociācijā. Šis ir viens no iemesliem, kādēļ Latvijā sivēnmāžu un kopumā mājas cūku skaits samazinās. Katram šim te uzņēmējam tā ir viņa arī personīgā nelēme, kas tiek pārdzīvot ļoti arī veselības ziņā šiem te saimniekiem ir ļoti smagi. Nu, tādā ziņā, ka tas ir viņu lolojums, viņu darbs un vienā dienā tas tiek viss iznīcināts. Pārorientēties uz citu lauksaimnieciskās darbības veidu nav viegli. Ieguldīts iekārtās, ko pielāgot, kam citam nevar. Kompensācijas palīdz sekt tikai apmēram pusi no zaudējumiem. Tālēšu asociācijā vienlaikus norādot, ka tas ir mehānisms, kas mudina par nelaimi ziņot, nevis to mēģināt noklusēt. Dinija Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.